šīs ir stāsts par super slepeno aģentu Crash Bandicoot un Latvijas armijas izlūkdienas pedofīliem vecajiem, kas iepina iekšā Crash Bandicoot iekšā eksperimentā un uztaisīja viņu vienkārši par lunātiķi. Viņi vēlējās jūsīt par lunātiķi zem hipnozes, kurš staigā apkārt kā tas pigeons un ar savām acīm filmē, kas notiek. Bet viņiem neizdevās, jo Crash Bandicoots ir īstākais Crash Bandicoots no visiem Crashiem Bandicootiem. Crash Bandicoots vienu dienu pamod... Tas stāsts ar to, ka Crash Bandicoots vienu dienu pamodās ar balsīm galā. Viņam likās sākumā, ka kāds kaimiņš ir aiz sienas. Viņam likās, ka varbūt viņš jūka prātā vai ko. Bet viņš ātri vien uzzināja to, ka tie ir izlūdināti pedofīli. Kroplis Kaspars, ģenerāls Štrīpiņš, Ķūsenē un pārējie. Protams, tiesnītē Petnītē, Smird Peži, starp citu, jā. Un Ķūsīts, tas ir Ķūtīts. Un tad Crash Bandicoots izdomāja, ka da nu nahu, bre. Viņam sākumā viņi gribēja teikt kaut kādas lietas, ka vajag iet kaut kādās misijās, jā, viņam kaut kur jāiet, viņš pateica, da nu nahu, un viņš aizlidoja projām uz Angliju. Anglijā viņš satika slepenos aģentus, kas viņam teica, jo, Crash Bandicoots, slepenos aģentus, Crash Bandicoots, kā tev sogās? Un Crash Bandicoots tās, brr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 
esmu atbraucis, man ir pilnīgi dirsā, es pat nezinu, kas šeit notiek. Un tāds saka, nu jā, stupid experiment, that's a fucking stupid experiment. There's always like problems in Latvia. There's always like problems. Latvia make fucking business with their own people. Yeah, they're like making experiments. They're making experiments with their own people. They put this fucking military signal like CIA and stuff like that. Yeah, and make money and make money. You are the stupid experiment, Crash Bandicoot. They made a few fucking. They made your fucking life as a joke. And Crash Bandicoot saka, ah, nu tā jau es domāju, kad tas tā ir. Un jā, un tur tās ir par to, ka nu, Latvijas izlūkdienestā tie vecie pedofīli pensionāri izdomāja uzsīt biznesu ar bezpalīdzīgiem cilvēkiem. Uztais ielika iekšā viņiem visiem to militāro signālu, viņi vienkārši tā kā lunātiķi apkārt staigā pa pilsētu, jā, tā kā čeko, kas apkārt notiek, un viņiem par to neko nemaksā. Un viss. Un tad viņi nosprākst, jā, tur sajūk prātā, kas tur sajūk prātā, to ieliek psihanētis, kurš nosprākst, tas nosprākst. Un tad viņi taisa jauns. Viņi atrod kaut kādu jaunu bāreni, atrod kaut kādu jaunu, nezinu, vienalga narkomānu, whatever, ko. Un uztaisa par tādu, braļ, tarakānu, kurš staigā apkārt un neko nesaprot. Un kasē par viņu naudu, jā, viņš tiek noformēts kā slepenais aģents. Bet jā, bet biznesis ir over. Tas, ka Crash Bandicoots ir ieradies mājās. Pateicu vecajiem pedofīliem. Ev tu, bļaļ, vecais pedofīli, klausies. Jā, tieši tu, bļaļ, vecais suka, bļaļ. Tūlītās mēs no tevis uztaisīsim eksperimentu, bļaļ. Es atceros to, ka tev bija nakuja meita, jā, bļaļ. Tas arī būs labs eksperiments, jā, bļaļ. Tūlīt kaut ko uzjauksim, uztaisīsim akujeno eksperimentu, bļaļ, vecais piderās, bļaļ. Kokodrīlo. Kokodrīlo.